Re, viss ēters ir te! Jauno nodokļu administrēšanas pieju gatavojas ieviest valsts ieņēmuma dienas. Būtiskas izmaiņas skars uzņēmumus, kur darbiniekiem maksā mazāk par vidējo atalgojumu nozarē. Šādi uzņēmumi uzreiz nonāks valsts ieņēmuma dienas redzeslokā. Ja uzņēmumi nespējas pamatot, kāpēc maksā darbiniekiem zemākas algas, vidi izrakstīs viņiem rēķinus par nodokļu nomaksu. Vairāk stāsta Iļa Kozins. Ēnu ekonomika vēl ar vienu ir liela problēma Latvijā. Lielāko īpatsvaru no tās veido tieši aplokšņa algas. Lai pieķertu negodprātīgos uzņēmējus aplokšņa algu maksāšanā, ir vajadzīgi laikietilpīgi auditi un novērošanas pasākumi. Dienestam tas ir milzīgs sloks. Mēs laišam, ka tie varētu būt pat ap 30 tūkstošiem nodokļu maksātāju, kuri lielākā vai mazākā apmērā maksā šīs aplokšņa algas. Un ir skaidrs, ka 30 tūkstošus nodokļu maksātājus audita procedūrā aptvert, tas ir nesamērīgs resursus un tas vienkārši nav iespējams. Tāpēc tiek virzīta likuma grozījumi, kas piešķirtu valsts ieņēmumu dienestam papildu pilnvaras. Piemēram, Vita konstatē, ka restorāns Rīgas centrā saviem darbiniekiem maksā algu, kas ir būtiski zemāka par nozarē vidējo. Šajā situācijā dienests sūtīs paziņojumu uzņēmumam, kurā lūgs pamatot, kāpēc tiek maksāta tieši tāda alga. Ja uzņēmums nespēs to pamatot, Vita izrakstīs nodokļu rēķinu, kas uzņēmumam būs jāsamaksā. Ir paredzēts arī tiesības. Mēs vienojamies ar nodokļu maksātāju par to, kā viņš uzlabo pakāpeniski savu nomaksas disciplīnu. Tie ir ļoti svarīgi grozījumi, jo šobrīd mēs redzam, ka tāda pārunu procedūra nedod rezultātus. Tas gan nenozīmē, ka dienests atsakās no konsultē vispirms principa. Tas nedarbosies brīdī, ja pret uzņēmumu lietu ierosinājas kāds cits dienests. Piemēram, tas pats restorāns ir saņēmis sodu no muitas vai valsts policijas par akcīzes preču, piemēram, alkohola nelikumīgu apriti. Šajā situācijā Vita uzņēmumam negatavos atsevišķu paziņojumu vai brīdinājumu, bet uzreiz sūtīs nodokļu rēķinu. Latvijas viesnīcu un restorānu asociācija arī iestājas par nozares sakārtošanu, bet cer uz kontrolējošo iestāžu sapratni. Mums tās situācijas ir dažādas. Mums ir gan nekvalificēta, mazāk, kā es saku, zem kvalificēts darbspēks. Mums ir studenti, mums ir darbinieki, kas strādā noteiktas stundas. Līdz ar to ar šo jautājumu mēs esam saskārušies jau iepriekš un ļoti ceru, ka arī šobrīd tomēr vēl saņem dienests ņems vērā un sekos līdz kādas ir tās nozares specifiku. Par likuma grozījumiem, kas valsts ieņēmumu dienestam piešķirtu jaunas pilnvaras, jau notikusi sabiedriskā apspriešana un tie tiek gatavot iesniegšanai Saeimā. Iļija Kozins, Latvijas televīzija.